Māksla noteikti mani pavadīja jau kopš pavisam agras bērnības, un vairāk vai mazāk kā kurā brīdī, bet tomēr es cenšos turēties pie mākslas. Nu, tā noteikti ir brīvība. Es pat teiktu, brīvības viena no augstākajām formām, jo tajā brīdī, kad tu radi, tad tu esi radītājs. Un es vispār uzskatu, ka vārdam brīvība vajadzētu katram personīgajā vērtības skalā būt augškalā, un tas ir noteikti arī kontekstā ar mūsu Latvijas simtgadi un mūsu Latvijas brīvību. Noteikti jābūt ļoti uzmanīgiem ar saviem sapņiem un mirkļa tādu domu, ka vai cik jauki ir būt skolotājiem un šādu te domu. Es mācoties Rīgas lietušajās mākslas vidusskolā, kā viņi toreiz sauca, skatījos pirmā kursā iestājoties uz savu ļoti skaisto, eleganto un talentīgo gleznošanas skolotāju un vienmēr viņu apbrīnoju. Un tajā laikā, protams, bija arī brīvāka gaisotne un brīvākas attiecības mākslas skolās, un pedagogi nereti gaitenī dejoja tango un bija joki, un tas man likās tik šarmanti un fascinējoši, un tajā brīdī es laikam netīšām iedomājos, ka būtu jauki būt par gleznošanas skolotāju, bet vēlāk es, protams, nedarīju neko, lai tas notiktu, jo manas domas jau bija mainījušās pa ceļam, bet nu tā notika, kad es jau, man liekas, jau 12 gadus esmu skolotāja šajā skolā un arī gleznošanas skolotāja. Man laikam ir iespiedies atmiņā viens citāts, tikko, kad es jauns pedagogs atnācu uz šo skolu strādāt, tad cienījams ļoti brīnišķīgs gleznošanas skolotājs Sēlieša kungs teica, skolā strādā trīs iemeslu dēļ. Es, protams, uzreiz, kas ir šie iemesli, un tas bija jūnijs, jūlijs, augusts. Nu, šobrīd skolā ir jau palikuši divi iemesli, un šajos divos mēnešos tad parasti arī top mani lielākie darbi, kā piemēram šie, kas tagad brauks uz Tartu un svinēs Latvijas simtgadi Igaunijas Nacionālajā muzejā. Un, protams, tie ir tapuši vasarā, kad man ir visvairāk laika. Skolai novēlējums turēties pie mākslas. Tas nozīmē arī audzināt iekšējo brīvību gan sevī, gan arī jauniešos. Un, protams, arī es gribētu novēlēt, lai jaunieši tomēr turās un sargā arī Latvijas brīvību.